7 gadu vecumā tēvs mani paņēma pirmo reizi uz baznīcu, un es biju Ziemassvētkos. Nu, acīm redzot, es pieļauju, ka es pašā priekšā kaut kur sēdēju. Un es biju pirmās klases skolnieks 47. Gadā, un tad mani visas skolas priekšā pasauca un iznāca tā, ka es esmu tik šausmīga noziedzniece, ka es esmu tagad bijusi baznīcā, ka es tēvam pateicu, es baznīcā savu kāju nesperšu. Un tagad esmu 30 pāri gadu jau uzticīgi un citīgi kalpoju. Lai sāktu ticēt tā un lai ienāktu draudzē, jābūt kādam klikšim. Ļoti bieži tā jābūt. Un man bija klikšis, un man bija divas autoavārijas, kurās es paliku dzīva, kur varēju nebūt dzīva. Un tad tikai es sāku aizdomāties, kāpēc Dievs mani tā glābi. Kad ir... Un trešajā reizē es neiekāpu mašīnā, kurā es būtu beigta. Un tad es aizdomājos, kā tas ir, kāpēc mani glābi. Tā tad ir Dievam ir kaut kāds ceļš pie manis, ka man ir kaut kas jāmaina savā dzīvē. Un līdz ar to arī es pamazītiņam ar dažādiem darbiem ienācu draudzē. Bet oficiāli esmu no 91. Gada draudzē. Nu, un tad arī es sāku. Un 93. Gadā ievēlēju par draudzes priekšnieci. Nu, un tad es gāju uz kursiem diakoniestu, pie veciem cilvēkiem organizēju visādas lietas. Un tā es sāku kalpot, un tā es kalpoju līdz šai dienai. Un es tagad kalpoju dažādos veidos. Tagad vēl nācis ir klāt arī gida darbs baznīcā, kad mums ir baznīca vaļā. Un organizēt dežurantus, tīrīt baznīcu, iet pie veciem cilvēkiem, cik vēl ir. Un, nu, tā. Bet, ja tā, kas man tagad gandarījumu rada, jā, protams, kalpošanā, ka es vēl ar vienu savos gados varu to darīt. Bet otrs gandarījums ir, pirmais ir man draudze un draudzes darbs, ko es daru draudzē. Bet otrais man ir tas, kad es varu par savu pilsētu, par savu skaisto Alūksni stāstīt visai Latvijai. Jo šeit, baznīcā, ir tik daudz cilvēku brauc, un nu, turisti tagad mazāk ar lieliem autobusiem, bet ģimenes. Un ģimenes, un tad man ir gandarījums ļoti liels tad, kad viņi saka, vai cik jums ir sakopta Alūksne, cik jums ir skaista Alūksne. Un ka es par to varu ne tikai par savu baznīcu, ne tikai par savu draudzi stāstīt, bet es varu arī par savu Alūksni. Un man ir ļoti daudz materiālu, kur arī es varu, nu, ne tikai par baznīcu. Nu, tie ir mani gandarījumi. Man liekas, ka mums nevajadzētu tik daudz čīkstēt un redzēt to, kā mums nav, bet pašiem darīt un to mūsu Latviju arī labāku taisa, radīt. Ar savu darbu, ar savu attieksmi pret valdību, pret visu, pret darbu, pret dabu, pret visu. Mēs nenovērtējam latvieši, kas mēs tādi esam un kāda ir mūsu valsts, ka mums ir dota dievzemīte. Mums nav ja, tas, kas notiek ārpus mūsu, jāsaka, lielas kataklizmas nav tādas nekā vārdsakot. Mums jānovērtē tas, kas mums ir. Mums ir daudz.